dažu pēdējo gadu laikā esam saskārušies ar virkni dažādu izaicinājumu, sākot ar Covid pandēmiju, kas izmainīja to, kā mēs veicam ikdienas uzdevumus un plānojam uzņēmējdarbību. Šobrīd mūsu prāts galvenokārt nodarbina reģionā notiekošais karš, Krievijas bezjēdzīgā agresija un iebrukums Ukrainā ir smagi ietekmējis visu reģionu. Priekšplānā pat labi nonāk dažādi jautājumi, kā veicināt ekonomisko izrāvienu, kā uzlabot uzņēmējdarbības vidi un kā tad palielināt investīciju apjomu Latvijā. Par šiem un arī citiem jautājumiem šorīt saruna ar ekonomikas ministri Ilzi Indriksoni. Labrīt. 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 Ja, kāds būtu jūsu īsais raksturojums, kāds pat laban ir plāns, ko tas sevi arī konkrēti ietver, lai veicinātu Latvijas ekonomikas atvesaļošanu un arī to ekonomisko izrāvienu, par ko no pat pieminējām? Īsais plāns izstāstīt īso plānu tik lielam pasākumam diezgan neiespējam, bet noteikti tur ir vairākas daļas. Viena būtiskā daļa ir tiešām pēc iespējas ātrāk iedarbināt visas attīstības iespējas, tas nozīmē visas atbalsta programmas, kas paredz gan digitalizāciju, gan produktivitātes celšanas instrumentus. Faktiski tas ir resurss. Un reizē arī pamudinājums uzņēmumiem to izmantot, jo šajos, varētu teikt, dārdzības apstākļos, kad arī kredītprocentu likmes aug, jebkurš papildus motivators ieguldīt, investēt attīstībā ir ļoti, ļoti svarīgs, jo lai uzņēmums to izvēlētos darīt. Otra sadaļa, protams, ir uzņēmējdarbības vides uzlabošana. Vienmēr jādomā par visu birokrātisko procedūru pārskatīšanu, samazināšanu, mēs arī to esam sākuši darīt, lai pēc iespējas vienkāršāk, ātrāk, bez pārregulēšanas mēs dotu lielāku rīcības brīvību uzņēmējiem, jo tas vienmēr ir motivējoši, ka ir viegli un ērti izdarīt. Tā kā divas daļas ir būtiskās. Protams, arī pieejami resursi. Tas nozīmē, ka vēl aizvien ir jāveido dažādas programmas, lai būtu pieejami gan resursi būtiskā veidā, nu, tas ir naudas veidā, gan noteikti arī energoresursi. Tā arī ir viena no būtiskajām daļām, lai cena nebūtu neatgrieztos. Mēs nekad nezināsim, kad atkal viņi sāks, kā saka, augt, kad, kā es saku, saule nespīdēs un vējš nepūtīs, tad arī varētu būt šādi riski. Un, protams, arī cilvēku resursi. Mēs aktīvi strādājam pie iespējām ātri, veiksmīgi mainīt virzienus un pārkvalificēt darbiniekus, kas no mazāk produktīvajām nozarēm atbrīvosies un varēs sākt strādāt produktīvākās. Jā, nu ko, noliekam vienā pusē produktivitāti, par kuras celšanu nu, tiešām jau daudz gadu garumā tiek runāts, mēs iepaliekam ar šo. Otrā pusē kvalificēta darbaspēka pieejamība, daudz uzņēmēju sūdzas, viņiem vienkārši trūks darba roku. Kā tad šos abus faktorus kāpināt? Tur ir ļoti labs savā ziņā motivējošs līdzsvars, jo ja mēs darītu, kā visvienkāršāk var izdarīt, tas nozīmē atvērt robežas un kādu cilvēku daudzumu uzaicināt, tad ir aprēķināts, mūsu analītikas dienas aprēķinājis, lai mēs sasniegt Igaunijas, varētu teikt, apjoma līmeni ražīgumā nemainot esošo veidu, kā mēs strādājam ekonomikā, tad mums vairāk kā 270 tūkstoši darbinieku vajadzētu ievest. Tā vienkārši. Labi, tad ko mēs darām vietā? Līdz ar to mums ir jāmainās ekonomikai atbilstoši mūsu situācijai. Es nesaku, ka nevajag darbinieks, sezonāli darbinieks, arī būvniecība noteikti prasīs darbinieks, bet tas noteikti ir īstermiņa risinājums. Svarīgākais ir, lai varētu teikt, šis te arī spiediens uz algām, to daļai izraisa, lai uzņēmēji sāktu ieguldīt ne tikai inovācijās un tādās pavisam gudrās lietās, bet arī tie, kas šobrīd izmanto vienkāršu roku darbu, automatizētos, digitalizētos, un līdz ar to viņiem vajadzētu daudz mazāk darbinieks, bet jau ar lielāku vērtību, lielāku atalgojumu, un tie, kas atbrīvojās, tie ir pieejami atkal tām nozarēm, kam trūks, tā ka faktiski strādāt gudrāk, nevis vairāk un lēt. Bet šobrīd, kad visā Eiropā trūks akūta darbaspēks un tiešām valstis cīnās un cīnīsies par to darbaspēku brīvo pieejamību, noteikti aicinās un dos arī kaut kādus burkānus zināmā veidā, kā tad piesaistīt Latvijas plāns, Latvijas ceļš. Latvijas plāns šobrīd ir, mēs arī šobrīd vērtējam šo regulējumu, kāds mums ir. Mums ir atbilstošs regulējums līdzīgs kā mūsu kaimiņu valstīs Lietuvā, Igaunijā. Noteikti ir jāstrādā pie dažādu, tur arī ir birokrātiskie šķēršļi, neērtības, absurdas prasības. Nu, diez vai vajadzētu aizliegt cilvēkam, kas ir augsti kvalificēts, mainīt darba devēju, ja viņš jau ir iegūšis šo te darba atļauju. Kad to mainīs? Noteikti mums faktiski šobrīd nodarbinātības padomē mēs veidojam, varētu teikt, to jauno sistēmu cilvēku kapitāla attīstībai un tur ir plānā tūliņā uzsākt. Faktiski esam sākuši darbu pie stratēģijas izstrādes, kur viena no daļām ir tieši darba tirgus paplašināšana. Kad šī stratēģija būs gatava, kad to reāli iedarbinās? Nu, mēs ceram, ka mēs līdz maijam jau pirmo tādu redakciju būsim, kā saka, ekspertu līmenī sagatavojuši noteikti, un tad faktiski vasaras laikā noteikti tiks apspriests. Un arī mēs paļaujamies, ka līdz rudenī mums ir visam konceptam jābūt gatavam, lai mēs varētu viņu ne tikai iedarbināt, bet arī veikt struktūrālas pārmaiņas. Runājot par investīcijām un investoru piesaistību,
skaisti ārvalstu investoru padomu pirms 14. saimes vēlēšanām plašāk iepazīstināja ar kārtējo ārvalstu investīciju vides indeksu, un tas rāda, ka pēdējo 4 gadu laikā attiecībā uz problemātiku, kas tika norādīta iepriekš šajā pētījumos, darbaspēra pietiekamībā faktiski nav nekādu progresu Latvijā. Tā norāda esošie investori, un ja mēs šādi skatāmies, ja esošie investori saka, ka nav izmaiņas, piemēram, 4 gadu laikā ar problemātikas risinājumu, tad kā vispār var piesaistīt jaunus investorus mūsu valstī? Vienmēr jāskatās uz divām daļām. Viens ir, ka ievest darbspēku, kas ir tas vienkāršākais, otrs darbspēku pietiekamīgi var veicināt ar labu kvalitatīvu izglītību, profesionālo pilnveidu sagatavošanu. Mums problēmas šobrīd ir ar to, ka mums akūti trūkst, varētu teikt tādu, darbinieki ar vidējo profesionālo izglītību, tādu prasmīgi cilvēki, nevis ar augstāko, bet tieši ar to prasmi līmeni, kas tieši visvairāk ir vajadzīgs lieliem uzņēmumiem, kas veido kaut kādas rūpnīcas vai apstrādes rūpniecībā vajadzīgie cilvēki mums trūkst. Un tur noteikti ir ļoti labi jāveicina un jāmaina šī te sagatavošanas sistēma, jo mums ir arī diskusijas gan ar investoriem, gan arī uzņēmējiem organizācijām, kas saka, ļoti bieži ir tā, ka atnāk darbinieks ar izglītības dokumentu, bet viņi veic reāli otrreiz viņa apmācību. Un neviens uzņēmējs nevar sagaidīt, ka viņš atnāks un pateiks, man tagad tur 2000 iedodiet tā. Rīt. Bet jūs šobrīd runājat par jauniešu sagatavošanu darba tirgumu? Gan, noteikti. Jo skaidrs, ka tas noteikti nav pāris mēnešu process. Tas ir laiks uzņēmējiem tos darba spēku vajag tagad uzreiz, vai ne? Nē, nav tā, ka vajag tagad arī būvniecības nozara par to runā, un viņi prognozē, ka viņiem vajadzēs papildus darbspēku. Mēs sakam, ka nav nekādu problēmu darbspēku arī piesaistē nodrošināšanā, bet visa atbildība mūsu normatīvajā regulējumā ir uz darba devēju to, kas uzaicina šos cilvēkus strādāt. Un es domāju, ka tas arī ir jautājums, ko vajag risināt, ja mēs esam tikušies, un faktiski ir tagad tā lapers uzlikta, kādi mums ir nosacījumi, mums valstī katru gadu piesakās, visvairāk šobrīd mums tie, varētu teikt, viestrādnieki ir transporta nozara, nozarē automobīļu, vadītāju nozarē, faktiski smagais transports pārvadājumi, nedaudz arī būvniecībā. Bet faktiski ir tā, ka ja viņi redz, kur ir šķēršļi, mēs esam teikuši, sakiet, kur ir tā aizķeršanās, un mēs tos regulējumus samērosim. Esam arī tikušies ar iekšlietu ministru un izdiskutējuši, kā uzlabot ātrāk. Tātad, jūs sakat uzņēmējiem, sakiet, kur ir aizķeršanās, mēs ar šo tiksim galā. Tas nozīmē, ka tur nebūs tāda principiāla pretstāvēšana, ka tas nebūs... Kad lēmumi būs ekonomiski, nevis politiski, principiāli pamatot. Principiāli pretstāvēšana nebūs, bet ir liela atšķirība. Mēs uztveram, ka darbspēkam ir jāatbrauc, jānostrādā zinām periodu un tad jāatgriežas mītnes zemē. Cik lielu periodu? Nu, šobrīd tie ir 6 vai 9 mēneši. Tur noteikti ir noteiktā periodā, noteikts laiks, un tad ir jāatgriežas savā mītnes zemē, jo tas ir līdzīgi, kā daudzas valstis to dara. Un es domāju, tas ir ļoti saprātīgi mūsu situācijai, cik mums jau šobrīd ir, varētu teikt, dažāds šis te viss sastāvs. Un mēs noteikti nevēlamies, lai visi, kas šeit atbrauc, uzskat, ka viņi drīkst šeit palikt. Kādēļ nedrīkst šeit palikt? Tas jau arī veicinātu demogrāfijas radītājas iespējas. Kvalificētie darbinieki, tie, kas arī kārto šo saucamo zilo kartu Eiropas, tie laipni gaidīti, un viņiem ir 5 gadi, un viņi vēl var palikt, un ja viņi spēj iemācīties valodu un nokārtot, kā saka, visas prasības, viņi arī pastāvīgi dzīvo. Un ja ir tādas situācijas, kad darba devējs šo darbinieku, kuram pēc nepilna gada ir jādodas prom, uzskat par īpaši vērtīgu darbinieku, vai tur ir kādas izmaiņas iespējas? Tas noteikti viss ir vērtējams un runājams, jo īpaši vērtīgie darbinieki, es domāju, ir kvalificētie darbinieki. Un tur ir pavisam citi jautājumi. No, amatnieki arī mēdz būt ārkārtīgi vērtīgi darbinieki, vai ne? Amatnieks ir kvalificēts pēc būtības. Ja viņš ir tajā kvalifikācijas līmenī, kas ir būtiska sastāvdaļa uzņēmuma darbībā, vēl jau vairāk, es teiktu, produktīva, mūsdienīga, eksportējoša uzņēmuma sastāvā. Bet, ja pieņemsim, mēs gribētu ievest sezonas darbiniekus, nu, lauksaimniecība vai tur ogu lasīšana vai kūdras purvos, un tad teikt, lai kas atbraukuši šeit paliek dzīvot un varētu teikt staigā meklē darbu tagad kad sezona beigusies noteikti nē tas nav pareizais risinājums. Cilvēku kapitāla attīstības padome tāds virziens ir izskanējis tur esot laikam jau izstrādāts nolikums ko dos šī padome. Tā ir padoma, kas de facto jau strādā šobrīd. Mēs jau aktīvi darbojamies. Labklājības, izglītības un ekonomikas ministrs tiekās regulāri. Mēs esam izvērtējuši šī brīža situāciju, apzinājuši tās lietas, ko var īstermiņā mainīt. Visi atbalsta sistēmas dokumenti, kas ir saistīti ar programmām, pārkvalifikācijām, apmācībām. Tie arī tiek skatīti katrā no sēdēm. Esam apvienojuši šo te varētu teikt, vienojušās par to, ka tiks apvienot šī apmācību vērtēšanas komisija, kas pasaka, ko mācīt un kā mācīt. Un arī ar nozarēm esam vienojušies, kad ir jāmaina taktika, nevis vairāk jāsako tam, ko cilvēki vēlas mācīties,
un pilnveidot savus, nu, kā saka, personiskās intereses un vērtības, bet vairāk vērsties uz to, kas ir vajadzīgs tautsaimniecībai ne tikai šodien, bet arī nākotnē. Faktiski mācīt cilvēkiem tās prasmes, kas viņiem tieši būs vajadzīgas, lai darba tirgū labāk varētu strādāt un iesaistīties. Protams. Bet sevišķi, ja tas ir par valsts vai Eiropas naudu. Uzņēmēji atklātā vēstulē aicina valdību mainīt centrālās finanšu un līguma aģentūras un arī finanšu ministrijas atbildīgās personas, jo, citēju, centrālās finanšu un līguma aģentūra ar pašreizējo vadību nespēja efektīvi īstenot inovāciju un digitālās transformācijas atbalsta programmas. Vakar šāda informācija publiski arī parādījās nosūtīt valdībai, tātad arī jūs noteikti esat saņēmu šo vēstuli. Vai jūs zināt, par ko ir runa? Kur ir problēmas un vai tiešām aģentūra, kas ir atbildīga tiešām par šiem līdzekļu apgūšanu, tur šobrīd rada vairāk šķēršļus nekā iespējas? Jāatzīst, ka jā, tā problēma ir samilzusi laikā. Šis, varētu teikt, tāds pēdējais publiskais sauciens pēc izmaiņām, jo mēs jau vairākus mēnešus sekojam līdz šo programmu īstenošanai, jo tur ir tā schēma tāda, ka Centrāla finanšu līguma aģentūra ir pēdējais posms, kurā ir jāapstiprina šie projekti vai jānoslēdz līgumi konkrētie un var darbu uzsākt. Nu, diemžēl digitālā inovācija centri, kas ir Eiropas atlasīti, atzīti, un mēs arī visi esam izdarījuši vislabākajā veidā, kā mums liekas vispareizāk. Un Eiropa to ir akceptējusi, ka tur ir arī nacionālās izvēles, kuras ir izdarīts. Diemžēl divi mēneši jau ir pagājuši, tuliņi būs trīs mēneši, kopš šis līgums nav noslēgts ar šiem centriem. Un līdz ar to tā reāli digitalizācijas programmas nevaram uzsākt. Aģentūra skaidro, kāpēc tas Viņiem šķita, ka vajag vēlreiz veikt atkārtot saskaņošanu, atkārtot pārliecināties, vai tiešām tā mēs varam darīt Latvijā. Un tad pēc sarunām un atkārtotas pārskaņošanas Eiropas komisija apliecināja, ka tā ir nacionāla lemšana, kā tieši to darīt, par ko viņi bažījās. Un, diemžēl, man jānokonstatē, ka Centrālās finanšu līgumas aģentūras tas, varētu teikt, skatījums uz visām šīm problēmām ir nevis no tās puses, kā mēs varam izpildīt Eiropas nosacījumus vienlaikus vērtējot, kā visvienkāršāk, ērtāk un ātrāk ir arī Latvijā to īstenot, bez liekas birokrātijas un šķēršļiem, bet otrādāk, kāpēc iespējas visus riskus novērst līdz maksimumam. Nu, visus riskus nekad nevar novērst. Ja kāds ir nolēms kaut ko nozagt vai krāpties, nu, mēs nekā nevarēsim izveidot sistēmu, kas to 100% novērsīs. Ko mēs noteikti ceram, ka valdība ļoti ātri šo jautājumu risinās. Jā, mēs arī ceram, jo, piemēram, pēc tām pēdējām sarunām ir bijusi vismaz tāda kustība, kad ir nolēmts, ka ir jāiet uz priekšu, turpinās, nu, vairs nav tā stīvēšanās, turpinās vērtēšana, bet izrādījās, ka Centrālā finanšu līguma aģentūra vēl kaut ko nav pajautājusi trīs mēnešu laikā. Nu, faktiski iznāk tā, ka vēl jāvērtē, vēl papildus informācija tagad ir paprasīta centriem un vēl tiek vērtēts. Atkal nedēļais nedēļas. Nu, faktiski mēs nevaram turpināt strādāt tā kā valsts pārvalde ir radusi. Ja mēs gribam transformēt ekonomiku, mums kā biznesā ir citi apgriezieni, cits ātrums jāsaka. Vēl jautājums par Latvijas ostām. Cik liela loma Latvijas ostām ir ekonomikas izrāvienā? Es domāju, ka ostām ir loma ļoti būtiska nu, arī mainīties un vēl vairāk mainīties nekā visiem kopā, jo tranzīts, kas bija pierasts austrumu rietumu virziens, ir beidzies un mēs arī visiem to sakam, tas nebūs. Līdz ar to ostām jāizmanto viss cits iespējas un gan šo te industriālo teritoriju attīstību, ražošanas piesaistu ostām un pēc iespējas vietējā saražotās produkcijas kā saka, nogādāšana eksporta tirgos, kas arī ir būtiski sadarbībā ar Latvijas dzelzceļu jāuzlabo. Cik jūs skatījumā būtisks ir tieši nu, tādas profesionālās nozares zināšanu kvalitātes ostu vadībai? Es domāju, ka ļoti svarīgi šobrīd ir pārējais posmā nodrošināt, nu, ja runa par lielajām ostām, nodrošināt vispusīgas zināšanas. Un arī tajā ziņā es domāju, ka, piemēram, mums tagad bija tikšanās Liepājā par vēja enerģijas attīstību, kur ir ļoti svarīgi saprast, ka osta vairs nav tikai pārvadātājs, bet viņiem arī jāpielāgo savas teritorijas konkrētu produktu gan uzglabāšanai, pārkraušanai, montēšanai, ražošanai. Tā kā tās kompetences noteikti nav iespējams nodrošināt ostas ietvarā, tāpēc arī lielajos investīciju projektos tiek veidots īpaši atsevišķas mazas, kā saka, vienības vai kapitāla sabiedrības vai piesaistīti eksperti, kas gan juridiskos, gan finanšu, gan šādus specifiskos tehniskos jautājumus risina. Jo vakar publiski izskanēja ziņa par to, ka Liepājas ostas valdē ir plānots mainīt tiesas satiksmes ministrijas iecelto pārstāvi, bet vienalga mēs jums to pajautāsim, jo ostas ir svarīgas Latvijas ekonomikai.
Un Ogres novada pašvaldības izpilddirektora vietniece un sociālā mentore Dana Bārbale. Tad būs tas cilvēks, kas nonāks Liepājas ostas valdē. Vai jums ir zināms tieši kādas profesionālās kvalifikācijas Bārbales kundzei piemīt, nu, kas bagātinās Liepājas ostas darbību un šos strateģiskos mērķus arī ļaus sasniegt? Jāatzīst, neesmu iepazinusies ar šādu iesniegto dokumentu un nepārzinu specifiski viņas, varētu teikt, CV un izglītību, bet es zinu, ka viņa strādā Ogrē ar investīciju projektiem, tieši arī ar būvniecības nozares projektiem. Tā, man šķiet, ka tā pēdējā laika visas tās jaunās būvas, kas ir Ogres novadā, tās ir arī, varētu teikt, viņas aktīvas darbības rezultātā īstenotas. Tā kā, ja tā ir būvniecība, pieņemsim, kas ir viņas vai investīcija piesaist vai arī ekonomiskā, es tiešām nezinu, kas ir viņas izglītība, bet es domāju, svarīgi ir cilvēka arī ne tikai dokumentāli apstiprinātās prasmes, jo es esmu inženieris, es neesmu ekonomists, piemēram, ja, pēc izglītības. Kad ļoti svarīgi ir, ko cilvēks ir darījis, kādas prasmes apguvis, kādas ir viņa kompetences. Faktiski kompetences un personiskās īpašības būt, drīkstēt, uzdrošināties, jo šajā brīdī es domāju, ka daudziem ierēģiem būtu jāmaina tas piesardzīgums, lēnums vai kad tik kaut kas nenotiek uz citu, varētu teikt, drosmi reizi atbildīgs uzņemšanos. Vai tas nav saistīts ar personīgu Ogres mēru, piemēram? Šo jautājumu jums droši vien ir jāuzdod satiksmes ministram. Es tiešām neesmu iepazinusies ar dokumentiem. Es pieņemu, ka tas ir līdzīgi kā daudzās jomās, kad meklē cilvēku, pirmkārt, kam ir pieredze, kam ir kompetences, un noteikti arī tur ir jautājums par uzticēšanos. Ostas jautājumi ir tādi, varētu teikt, ļoti svarīgi, un Liepājas SEZ pārvaldībā ir tas modelis 333 valsts pašvaldību uzņēmēji, kur šo līdzsvaru ir jānotur, un valsts intereses jāsalāgo arī ar... Vai ekonomikas ministri iecerējis mainīt savus pārstāvjus ostu valdēs? Nē, šobrīd nē. Un ja reiz mēs pieminējām Ogri, tad jautājums jums, kā Nacionālās apvienības valdes loceklai vakar pie Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas pulcējās protestētāji prasot no amata atstādināt Ogres mēru Egilu Helmanu. Stāsts ir par eskalējušos situācijas ar Ogres novada domu un Ogres muzeju. Kā šis ietekmē Nacionālās apvienības tēlu? Nu, jāatzīst, ka droši vien no vienas sabiedrības puses skatoties izskatās ļoti slikti, bet es vairākas reizes esmu arī bijusi klāt sanāksmēs, kur gan Ogres mērs nav piedalījies, bet kur mēs esam diskutējuši par šo jautājumu. Un es neslēpšu, ka tā ir tāda eskalācija, apzināta eskalācija no konkrētu politikā iesaistītu personu puses. Un es pieņemu, ka tas veids, kā tas tiek uz āru nests, nav labākais, bet to nevar, tā ir, varētu teikt, demokrātiskā brīvība katram paust, bet redzot, es arī fotogrāfijas redzēju no tā piketa, es domāju, ka tas viss ir tāds, nu, pēc iespējas vairāk nests uz āru, liekot priekšplānā to, kas cilvēkiem liek šausmināties, bet noliekot pretī to, ka vietēji Ogres iedzīvotāji, es nezinu, cik viņi piedalījās tai piketā. Es pieņemu, ka viņi bija, ja vispār kāds tur bija ļoti lielā mazākumā. Bet kas tad ir tie politiķi, kas eskalē šo situāciju? Nu, šobrīd, es domāju, tās ir partijas, kas Ogrē nav pievaras, un partijas, kuras varbūt Ogres mēra nacionalistisko vai varētu teikt mazliet tādu straujo rīcību uzskata par ierobežojošu visiem paust savu viedokli. Bet mums ir brīvs tiesības paust viedokli, tāpēc es respektēju, ka ir cilvēki, kam ir iespējas un tiesības to darīt, un tā arī jābūt. Jā, bet sakiet, mikrofona izslēgšana, internetu tiešraides pārtraukšana runa ir par to, pašvaldības domas sēdi, kuras noslēgumā muzeja vadītāja, nu jau tā, kas atkāpsies no amata, gribēja izteikt arī savu viedokli, viņai to vienkārši neļāva izdarīt. Vai tas ir labas pārvaldības principiem atbalstot? Tas tāds labs stils? Es neesmu bijusi klāt šai sēdē, tāpēc nevarēšu tieši par šo sēdi runāt, bet es esmu bijusi klāt daudzās pašvaldību domas sēdēs, jo es biju deputāta pašvaldībā. Es zinu, cik, varētu teikt, mēdz būt sēdes bezjēdzīgas, tāpat laikā kādreiz arī demagoģiskas un faktiski... Tad mikrofona izslēgšana arī, skatījumā bija labs stils. Nē, katrā domas sēdē ir reglaments un ir noteikts, varētu teikt, kārtība, kādā tiek sēde vadīta. Stils izslēgt mikrofonu, es domāju, tā ir pēdējā iespēja, nu, ja vairs situācija nav nekā, kā saka, savādāk risinām vai kontrolējam. Tas stila ziņā noteikti.